Re, viss ēters ir te! Vējens un lietēns sācies šis pirmdienas rīts, taču Latvijas televīzijā un Ilzei. Ir kāds jaunums, par ko pastāstīt jauns mūzikls Zvaigznes bērns, un tad sazināmies ar mūsu kolēģi Ilzi. Labrīt, Ilze, vēlreiz! Labrīt, jā. Aizvadītajā gadā uzsākts darbs pie mūzikla Zvaigznes bērns, un jau pēc dažām dienām, 19. janvārī, tas piedzīvos pirmizrādi. Mūzikla radošā komanda šorīt viesojas Latvijas televīzijā Rīta panorāmā. Labrīt! Labrīt! Jānis Lūsēns, Kārlis Vērdiņš, Mārtiņš Kagainis, Markus Rūtentāls un Patriks Tabaks un arī pārējie jaunieši, bet cik es zinu, tad mūziklam pievienosies arī jau tādi pieredzējuši skatuves mākslinieki, bet vispirms Jāni, gribēju jautāt jums. Mūzikla radīšana ir tāds darbietilpīgs process. Kādas šorīt sajūtas īsi pirms pirmizrādes? Nu, ir pilnīgi neticami, ka tiešām pēc dažām dienām mēs būsim uz skatuves, prožektoru gaismā un izdzīvosim visu stāstu, jo tas ceļš bija diezgan sarežģīts, jo izrāde tika atcelta jau šo apstākļu dēļ visiem zināmo. Bet darbs norit, mēģinājuma process ir smagi, intensīvi, bet redzat, viss ir tomēr nav neviens noguris un viss ir priecīgi un labās sajūtās pirms pirmajā. Jā, ar kādām sajūtām varbūt uzsākat jauno gadu, varbūt ir kāda jaunā gada apņemšanās? Nezinu, tādas īpašas, man personīgi tādas īpašas apņemšanās nav. Jāturpina iesāktais un druski iekavētais. Jā, mūzikla Zvaigznes bērns radošā komanda apvienojusi spēcīgus gan jau zināmus mūziķus, tāpat šorīt mums ir tāda jaunā paudze, kā mēs pirms intervijas arī runājām. Kā veidojās jūsu savstarpējā sadarbība? Šeit ir ļoti laba lieta tā, ka tiešām tas pamats ir šī jaunā paudze, kas dod liek justies arī, kā saka, vecajiem stāriem, Zigfrīdam, Muktupāvalam, Muģim Rozem, Kristīnai Zadovskai, Anijai Putniņai. Nevarētu teikt, ka viņi būs tas vecais stārs, bet liek justies par daudz gadiem jaunākiem un būt visā šajā kolektīvā iekšā. Kārli, mūzikla pamatā ir Oskara Vaelda pasaka. Nu, kā jūs raksturotu galveno domu mūziklam? Es domāju, ka es to galveno domu tā pa īstiem sapratīšu tikai pirmizrādē skatoties to, kas notiek uz skatuves, bet nu, es domāju, ka tas ir tāds jauna cilvēka pieaugšanas stāsts, kas iziet cauri dažādiem pārbaudījumiem un pārcieš dažādas grūtības un mācās novērtēt, kas ir draudzība, kas ir mīlestība, ģimene un visas pārējās svarīgās lietas dzīvē. Jā, un gribēju jautāt galvenās lomas atveidotājiem, Markusam un arī Patrikam. Mūziklu caurvī jautājums, kas es esmu? Kādi bija jūsu, varbūt, atbildes meklējumi uz šo jautājumu? Jā, tas noteikti ir ļoti aktuāls jautājums, jo tieši Zvaigznes bērns nemitīgi meklē atbildi uz šo jautājumu. Kas ir viņš, kāda ir viņa nozīme un jēga un vieta pasaulē? Un es teiktu, ka svarīgākais ir ar savu rīcību, ar saviem darbiem pierādīt to, kas tu esi, jo principā tava laipnība un cilvēcība pret apkārtējiem cilvēkiem definē tevi. Un tas ir noteikti tas, ko cilvēks skatoties šo mūziklu var gūt no tā. Jā, noteikti Zvaigznesbērna loma nenosaka tas, kādi ir bijuši tavi dzīves apstākļi, bet gan to, kā tu centies sevi uzlabot un kā tu centies darīt labāk visai pārējai pasaulē. Jā, katrā gadījumā jāpiebilst, ka mūzikls nav tikai mūzika, tas apvieno arī deju, dialogu un mūziklā būs vērojama arī horeogrāfija. Par horeogrāfiju un arī par režiju gribēju jautāt Mārtiņam, kā veidojās šī savstarpējā simbioze ar mūziku, deju un horeogrāfiju? Jā, nu šis būs mūzikls tā vārda tiešākajā nozīmē, jo visi elementi tiešām savijās tādā vienā vienotā veselumā. Un tas arī bija tas lielākais izaicinājums un uzdevums reizē arī man un radošajai komandai tātad atrast to līdzsvaru starp brīnišķīgu mūziku, brīnišķīgu libretu un dzeju, brīnišķīgu kvalitatīvu aktieru spēli un, protams, ja runājam par horeogrāfiju, tad varu teikt lielu paldies Egijai Aborovičai, horeogrāfei, kā arī, protams, scenogrāfa apvienībai Grāfienas,
jo arī scenogrāfija kārtīgā mūziklā ir neatņemama izrādes sastāvdaļa. Un tiešām šie visi elementi veidos, manuprāt, ļoti brīnišķīgu stāstu visai ģimenei. Un jau pavisam drīz, kā jau jūs minējāt, trešdien mēs uzsākam mūsu tūri un būsim 8 pilsētās un tā kā laipni aicināti piedzīvot brīnumu kopā ar mums. Jā, jāpiebilst vēl, ka ievērojot visus epidemioloģiskos noteikumus, bet kādu priekšnesumu esat sagatavojuši šorīt Latvijas televīzijas rīta panorāmas skatītājiem? Mums būs. Nu, šodien būs fināla dziesma, kurā dzied tad visi sanāk kopā un laimīgas beigas un visi satiekās. Nu, tad šorīt mums ir arī tā iespēja satikties ar jums, ar mūziķiem un dzirdēt šī te pirmizrādes, nu, tādu galveno fināla dziesmu, kā Jānis Lūsēns minēja. Tumsa zemi sēc, zvaigžņu acis tevi rēc, vai tev dienas vieglas iet, vai tu grūtas sāpes
paldies par šo muzikālo priekšnesumu. Un dziesmā jau arī izskanēja, ka ar draugu dalīta bēda ir tāda pusbēda un jāatver savas sirdis. Un paldies, ka šorīt bijāt kopā ar mums un dāvājāt.